Nu, kur man? Jā, nav kas. Tā, divatkam sipuls. Oļ, es tas drusku pilēšu. Tā. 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 Lāpņi nost. Tikā vajadzētu. Nē, viņi jāapmājas, lai viņi... Viņi sutignās tagad. Jā, viņi tagad ir. Un tā ideja ir tāda, ka īstā plovā tu neatradīsi nevienu sīpolu. Viņi vienkāršais nebūs, viņi jau būs izšķīduši. Jā, tā? Jā. Tas ir mums, mums ir bijuši daudz cīmos. Ēdām plovu. Viņi tā... Mēs tā, nu, kā sīpola? Kāda sīpola? Cilvēki neatsaka sīpolas vispār. Tā viņi ir, viņi vienkārši izšķīst, saprot. Ā. Tagad, kad viņi paliks caurspīgdīgi, liksim gari klāt. Ā. Es cepu otrādi, lai redzētu sīpolas, jo, ja tādā kārtība, kā iekšā, arī izšķīst, jā, sīpola izšķīst, jā. Jo viņi pēc tam būs gaļa mitra, jā, viņi izšķīdinās to. Jā. Viņi izšķīdinās to sīpolas, izšķīdinās. Bet es saprotu, šito čugunu kazinu ir drusku savādāk viņam. Jā, tas mehānisms ir. Viņš karst nedaudz savādāk kā katls parastais. Jo kur ir tā sfēra, jā? Būtībā sfēra viņu uzkarst. Viņu uzkarst absolūti vienmērīgi. Līdz ar to teiksim, nu, mēs savulaik taisījām, un šitā nebija, es viņu atradu skatiem gadiem 5 vai 6, mēs taisījām šitie te krievu katlā. Jā, viņam apakšā ir tas, viņš aiz šuguns, jā, bet viņš nav sfērisks, viņam apakšā parasti piedeg, jā. Un tur vajadzēja baigi maisīt, jo kas ir plovam ir, kaut kādā brīdī viņš paliek, tā, kad ir sacapusi gaļa jau, ja sasniegusi pareizo gatavības pakāpi, uzliek virsū kārtā burgānus, uzliek virsū rīsus, uzliek ūdeni, lai būtu divi pirksti virs, jā, un viņš vienkārši paliek vārīties. Neko nemais vairāk vispār, jā. Maisīt tikai burgāni, tikai sīpola. Sīpola un gaļa tikai, jā. Viņš tikai tā kā sautējums nāk. Mēs arī piemēram, ka sautējums ieliek cepišķirās, neviens jau nemais. Jā, tieši tā, jā. Es jau tā pa vējuši pūšu, kā vēl piemēram. Tāpēc no pūšu, paliekam šo zēkļiem priekšā. Jā, viņš tā. Un šitajā taškentā ir saucamē ir tāds... flow centrs viņš ir. Jā. Tur katru rītu sāk 5 flow taisīt. Un uz 12 viņu var iet ēst. Un tur pat kazanu kacku gadam tonu vai divām ir, jā. Tā 4 vai 5 parasti. Tad tur tās sievietes ar milzīgiem, zin, tādiem mairiem, viņi tur... Tur jau var visu ciemu pabarot. Uri, tur pilsēt, tur patīk sakot, tur tas kā biznesa slidējums, jā, visi nāk ar plovu. Saucēt. Karīs, saldies, maltie pipari. Jā, kas ir interesants, viņa karī liek. Šķiekās, ka karīs ir indieša. Šķigā. Karīs tiek Vidus Āzijā ļoti plaši lietojas. Nav jau tālu godīgi sakot, es viņu lēnu. Tas pats lagmas arī uzpekļi. Tur ir daļa no ķīniešu, arī viņiem ir šitie te, kā sauc nevis makaroni, bet kā viņi. Bet ir jau uiguri, kas ir uzbeigts, kas dzīvo Ķīnā, tā kā, nu. Tur arī, tas ir tāds ķīnisks
Tālāk ar šo var man. Давай, ты, блядь, соглашусь с моей сей. Согласен. Да, пойдёшь. Ну, а всё. Ты сейчас мне, блядь, русский, как это, галерит. Ну, ну, что это, давай. Давай, давай. Būs pietiekams, kad nevajadzēs? Ah. Nu, vēl jau tur nāks rīsi. Ā, rīsi pa daudz sāli noēd, jā. Tagad var teikt, ka tas uguls ir tikpat tu nav. Pagaid, pagaid. Šeit, nu, pišķi čāzāk tas. Kā tā, kas apgašo? Tā ir gruziņa sals. Tā nebis kaut kas. Man viņa patīk. Jā, ir apgašošu. Sveta kanī, vai kā? Svana sals. Svana. Svana. Viņi var savātiem likt un Jā, sāls kaut kāds, sāls klāt, bišķi, piparīgi kaut kādi. Mums kādreiz bija speciāli plovam, garšvielu. Ivo vairs nebrauc uz. Tu jau vairs nebrauc? Jā, pat tālāk. Tas Nu, tagad. Ir klondāk, ka tu biji viens arī šitas meksikāņi, kas ir meksikas ēdintājs. Viņiem pigudne netais neko as. Taču tu viens neko nē, tikai uztais kaut kāds pīrādziņi bija asēt, tos tikai apēd latvieši. Izrādās latvieši čēd, un tas viņiem, kas bija asēs, likās, tas nebija asas, nebija viņš. Nu, tas bija tāds, nu jā, tā kā mēs taisām, tāds asāks bišķi. Bet nebija asas tā, kad, nu, kad ūdens jādzēt. Man tieši asas. Tā stanā, tālpēc tā pūršīgā. Vai kaut kādu vidu? Nē, normāli. Nostāk kūpums parādīties. Nu, kas lai, neliks maliņu, jā? Lai ietiks tagad daudz tā malka salikt, lai nav liela liesna. Nu, kādu pusstundi, jā? Mazāk, 15 minūtes. Jāpaliek gadai brūnā ir. Jā. Jā? Labi.
Es to līdz samaisīšu un iešu. Skaisti, skaisti skatiņš lēzā. Vakar pietiekami ir. Tad es tevi izsiekšu? Nē. Rīs un burkānis. Rīs atnest? Rīs, jau pēc tam burkāniem kaut kādas cik tur tā minūtēm ir jāpasaltējās. Jā, mums ir kā mums ir. Un pēc tam ir rīsi. Nu, pieplētās druskaņš. Ko? Vēl jau pēc tās receptes, pēc tam kā ķip. Jā, uzvarās, jā, labi varās, jā. Tad, tad. Laiku uzņemt. Pēc rīs, jā. Kas tur bija? Nu, burbuļojies. Redzam, ka viss tās labi. Pusgrams tur, fuj, pusgrams tur stāv, ka 200. Viss tās jau. Nu, bez tikai vairāk. Ok. Es kaut ko neuztaisīju, būs šķiet lielāk, kā tu vārās. Pusstundi, jā? Nu, tāds 20 minūtes pirkstā iegriezu. Kā tā? Ar plasmas? Nē, tā esi vaļā ar augļu maziju, nepadomāju, ka viņiem ir plasmens uz iekšu. Tad, kad nav izslikti, tad, kad ir, tad arī izslikti, kā tu biji, tad, kad par to limonādi. Tad, kad naudas nav, nevar dzert, un tad, kad ir, tad atkal nevar dzert. Nu, kad tu, lai es dzeru? Tā, tikai nuņemam, nuņemam.
tikko noņēma kafliņu, nesam uz virtuvu. Vēl vajadzēja pat... Tas vēl ir, nu, kas ir? Viņš jau vēl sapriedīs. Jā, rīsa vēl sūks iekšā. Viņš pa savu, viņš jau... Nu jā, tur arī puntekas tā nav līdz. Bet viņi vairāk ēdzelē, kilo tik daudz ēļa nepiedik. Noņem iesājuši tā īstā ēļa. Viņiem pilnīgi tā ēļa ir tāda... Tai gaļai un cipoliem īstenībā eļā ir jākaut. Nu, ir trenkums, protams. Tā problēma, ka sauls pēc eļa īsti to garšu nomākt. Jā, nu, mums ir Latvijas, ir latviešu stilizējums. Nu, jā. Tēma par ko. Tā, nu, ko es šķiet atnesīšu? Jā. Galvenais, lai šim pēc jūs nebūtu par savu. Kā es tikšu uz to? Es ilgušu tā, uz to ļoti.